Bārba mēnesi pirms savas piedzimšanas zaudēja tēti, 8 gadu vecumā mammu, un visi Bārbas brāļi un māsas tika šķirti. Meitene izauga spītīga, bet ārkārtīgi pozitīva, kas šķiet neticami pēc visiem viņas dzīves līkločiem un pārbaudījumiem, jo arī mazais Brajans piedzima slims. 3 mēnesīšos viņam tika veikta sonogrāfija galviņā, kamēr tavotiņš vaļā. Atskanēja pirmo reizi, kad bet mammīt, te jau nekā nav. Tu esi īpašs. Šovakar 10:00 kanālā RTV.